Jā, mīļie draugi, priecājos jūs redzēt, un mēs atkal spērsim kādu soli uz priekšu pie mūsu lielās tēmas – apofātiskais garīgums. Gribu sacīt, ka mēs tai veltīsim arī vēl dažas atlikušās reizes, proti līdz ar sezonas beigām, kas ir sakrīt ar maija beigām. Mēs arī noslēgsim gan šo sezonu, gan šo tematu. Bet par to tad vēl uz priekšu. Bet šobrīd tātad mēs turpināsim to, ko es zināmā mērā ieskicēju pagājušajā reizē. Mazliet tikai atgādināšu. Mēs daudz runājām par to, kas ir garīguma mērķis. Un atceraties, es sacīju, ka viena no galvenajām problēmām cilvēcei vienmēr ir bijusi tā, kā saskaņot cilvēka individuālo brīvību, to, ka mēs esam atšķirīgi, unikāli, neatkārtojamas būtnes, kā to saskaņot ar to, ka mēs dzīvojam kopā ar citiem cilvēkiem. Un tās galējības vienmēr ir bijušas totāls haoss, kur katrs domā tikai par sevi un aizstāv savas intereses, un otrā pusē tāda totalitāra vēlēšanās panākt absolūtu vienādību cilvēku uzskatos un cilvēku dzīvesveidā. Un tad mēs runājām daudz par to, ka Bībele mēģina dot vien citu atbildi. Un viņi saka, ka gan tas haoss iznīcina un ir postošs, gan arī tāda totalitāra vēlēšanās visu kontrolēt, iznīcina kaut ko ļoti būtisku tajā, kas un kādi mēs esam. Bet ka tā Dieva valstības vīzija, kas iezīmēs jau vecajā derībā un īpaši spilgt atklājas pie Jēzus, ir tāda, ka tā ir sadarbība, vai tātad šī derība, šī vienošanās, šī savstarpējā ieklausīšanās starp cilvēkiem, kuri ir piedzīvojuši kaut kādu iekšēju pārmaiņas procesu, kā rezultātā viņi ir kļuvuši nobrieduši cilvēki. Tikai tad, kad cilvēks ir spējis kaut nedaudz apzināties savas iekšējās pasaules problēmas un kaut kādā mērā ir iemācījies saprast sevi un pateikt sev pašam nē, kā mēs runājām, tikai tad viņš kļūst spējīgs būt normāls partneris, normāls sarunbiedrs, iepratī kādam citam un ar viņu sadarboties. Un līdz ar to šis īpašais kristietības pieteikums, ka garīgā dzīve ir visnotaļ individuāla lieta. Tas nenozīmē, ka mēs viņu kopjam individualistiski, nošķirtībā no citiem. Nē, gluži otrādi, kristietība ir uzskatījusi, ka garīgā dzīve ir pilnvērtīga tikai tad, ja mēs to īstenojam sadarbībā un miedarbībā ar citiem cilvēkiem, piemēram, baznīcas vai draudzes kontekstā. Bet viņa ir individualistiska tādā nozīmē, ka stāsts ir par manu ceļu. Un atceraties tajā izdales materiālā, ko es devu pagājušajā reizē, ja kādam nav, jūs varat viņu, iespējams, vēl dabūt, tas bija viens no pirmajiem principiem garīgajā ceļā – sāc ar sevi. Vienmēr tas pareizais uzsvers ir uz to, ka labākā dāvana, ko es varu pasaulē pasniegt, ir, ja es pats pie savas dzīves piedzīvoju kaut kādu sakārtošanu, mieru, dziļāku mīlestību. Un tad, ja es esmu kļuvis cilvēks, kas spēj dzirdēt un ar kuru var rēķināties, tad attiecīgi es varu sadarboties ar citiem, un tad Dievs caur mums un no mums var ļoti daudz ko izveidot. Un šādā ziņā kristietība tātad uzskata, ka gan mums katram atsevišķi, gan arī sabiedrībai kopumā tas centrālais jautājums ir par mūsu izaugsmi, par mūsu iekšēju nobriešanu. Un ejot vienu soli uz priekšu, es gribu sacīt, ka mēs dzīvojam laikā, kurā ļoti daudz tiek runāts par to, ka ir nepieciešams sevi pilnveidot un izaugt, un ir visādi treneri un visādi tādi izpalīgi, kuri ir gatavi mums palīdzēt, garīgi augt un galīgi pilnveidoties. Bet es gribētu jūs mazliet brīdināt no tā, ka tā ir arī tāda, zinām, eiforija un, zinām, bīstamība ar to, ka, kā lai jums pasaka, mēs nekur jau īpaši augstāk nevaram uzlikt par to, kas mēs esam un kādi mēs esam. Un pirmā brīdī tā ir tāda ļoti iedvesmojoša lieta, ka mēs tūlītās mainīsimies un kļūsim pavisam citādi un demonstrēsim savu labāko versiju un tā tālāk. Bet nākamā brīdī mēs saprotam, tā ir tāda arī ļoti smaga nasta, proti šis aicinājums tagad kļūt labākam. Un īstenībā ar ko gan tas daudz atšķirās
no tā, ka mēs lasam slavenajā stāstā par Minhauzenu, ka tad, kad viņš iejāja vai nepurvā, jūs zināt, viņš sāka grimt, un tad viņš nepārdzīvoja pārāk par to, viņš paņēma sevi aiz matiem, un ar visu zirgu viņš no tā purva izcēla laukā. Un tad, kad mēs klausamies to par Minhauzenu, tad mēs saprotam, ka nu, tas ir tāds pasaku stāsts, un tur ir jāsmaida, bet ar to mūsu izaugsmi, kā, lai mēs neiekrītam tajās muļķīgajās lamatās, ka mēs tagad vienkārši atroķisim piedurknes un sevi salauzīsim un izmainīsim. Īstenībā šī izmainīšana, un tagad es pateikšu kādu ļoti jocīgu lietu, šī izmainīšana notiek nevis no tā, ka es tagad bilzīgi sevi mainu, novedot sevi līdz kaut kādai frustrācijas baltkvēlē, bet tā galvenā māksla ir salīdzināma ar to, kā aug koks. Proti, ja es esmu labi iesakņots, ja man ir labs materiāls, tad tas mani nes uz augšu. Līdzīgi kā tas koks, jo viņš vairāk iesakņojas, jo vairāk viņam pienāk barības vielas, jo augstāks viņš var izaugt, jo vairāk viņš var pretoties visiem vējiem, kas viņu grib noliekt un salauzt. Līdz ar to paradoksālā kārtā šī izaugsme ir saistīta ar mūsu spēju palikt pie tā, kas baro mūsu iekšējo cilvēku, palikt pie tiem punktiem, tā centrālā punkta, pat varbūt mūsu dzīvē, kurš atbrīvo mūsos esošo potenciālu. Tātad kristīgā izpratnē, nu, senajā valodā tas ir tā, ka cilvēks mainās caur Dieva žēlstību, un šī žēlstība tiek saprasta kā tāds pavisam reāls spēks, kas mūsos darbojas, un garīgās dzīves centrālais uzdevums ir kā būt iesakņotam šajā žēlstībā, kā būt koncentrētam, ja tā drīkst teikt, vai sakņotam šajā žēlstībā, kura manī darbojas un kura mani transformē. Es pagājušajā reizē to jau sacīju un vēlreiz gribu pasvītrot, nedomāsim, ka mēs varam sevi izmainīt vienkārši ar gribas spēku. Cita lieta ir, ka mēs gribas spēku varam attīstīt, ka mēs varam ar viņa palīdzību daudz ko savā dzīvē netiešā veidā darīt, bet kristietība bija ļoti skeptiska par to, ka cilvēks var vienkārši ar gribas spēku padarīt sevi par kaut ko citu. Tas, ko mēs varam izdarīt, mēs varam mēģināt saprast, kas baro mūsu dvēseli, kas dod tai spēku, un kur ir tie žēlistības avoti, no kuriem mēs varam smelt. Tad, ja mums šie avoti ir doti, ja mēs esam ar viņiem saistīti, tad mēs augam. Un tas ir daudzajādā ziņā dabisks process, un pie tā es vēl atgriezīšos. Kas ir tas, kas mums traucē visvairāk mūsu dzīvē? Tur arī kristietībai ir bijusi ļoti skaidra atbilde, un šai ziņā mēs esam ļoti līdzīgi arī citām garīgajām tradīcijām. Proti, es nezinu, cik daudz jūs to zināt, bet jau no 4. Gadsimta tūkstnešu tēvu tekstiem mēs ļoti skaidri redzam iezīmētu cilvēku centrālo problēmu. Tas, kas mums traucē, Dievu sastarp, tas, kas mums traucē normāli dzīvot un būt pilnvērtīgiem cilvēkiem, ir tas, ko viņi sauc par kaislībām. Un kaislība ir ļoti interesants jēdziens. Tas ir viss mūsos mītošais, automātiskais domāšanas un jušanas process, kur mēs neskatāmies uz šo pasauli mierīgi, tieši, no tā redzīgi, bet kur mēs esam aizņemti ar sevi, kur mūsos ir visādi procesi, kurus mēs pārnesam uz pasauli. Mūsos mutuļo milzīgs emociju, domu, vēlmju tāds kamols. Un šis vēlmju kamols ir tas, ar ko mēs esam šausmīgi aizņemti, kā rezultātā mēs viens otru nedzirdam, kā rezultātā mēs arī Dievu nepamanam, ja tā drīkst teikt, un rodas ļoti daudz mūsu problēmas. Interesanti vai ne, kā jau es teicu, ka citās garīgajās tradīcijās ir dzirdamas līdzīgas intonācijas, sakot, ka cilvēka galvenā problēma ir tās mūsu domas, kuras ilūzijas, kas ir mūsu galvā, kurām noticot, kurām sekojot, mēs nonākam pasaulē, kurā radam ļoti daudz ciešanas sev un citiem. Tātad kaislība kā domāšanas un jušanas tāda sistēma manī
Kā rezultātā es nedzīvoju brīvu dzīvi, nedzīvoju dzīvi kontaktā ar realitāti, bet esmu iegrimis šajā pusautomātiskajā iekšējā pasaulē. Un kas būtu ar to jādara? Tur arī saniem kristiešiem bija ļoti skaidra atbilde. Mums ir nepieciešams tiekties pēc tā, ko grieķu valodā viņi sauc par hesihija. Pēc klusuma, pēc miera. Kaut ko no tā arī tajā izdales materiālā jūs varat lasīt. Un šis klusums, draugi, nenozīmē tik daudz to, ka tagad es vienkārši klusēju vai kad nedzirdu nekādas skaņas, bet iet runa tieši par šo kaislību norimšanu, par šo domu mutuļu norimšanu manī. Un jā, lai kā jūs lasat šos senos tekstus un viņi liekas, ka viņi ir tādi ļoti dualistiski un ļoti pilni ar cīņu un ar ļoti lielu konfrontāciju ar grēku un ļaunumu sevī. Vienmēr atceraties, ka tā galējā atbilde ir, ka mēs ar šīm kaislībām neko citu nevaram izdarīt. Mēs nevaram viņus kaut kā ar savu, lūk, atkal gribas spēku vai savām domām izklīdināt. Bet drīzāk tā galvenā māksla ir palaist vaļā centienus pašam savu dzīvi sakārtot un tā vietā būt pilnībā pievērstam tam vienīgajam avotam, no kura mēs saņemam savu dzīvi, savu esību. Un tas avots, kurā mēs esam iesakņoti, ir tas, kas mūsu dvēseli pamazām nomierina, noskaidro un mēs kļūstam spējīgi redzēt lietas un piedzīvot lietas tādas, kādas viņas ir. Ja? Un lai mēs pie šī te iekšējā miera nonākt, tad lūk tiek lietotas dažādas metodas, tiek lietot dažādi paņēmieni, kur viena daļa ir tas, ko mēs darām lūk draudzai baznīcā, divkalpojumos, piedaloties svētajā vakarēdienā, piemēram, esot kaut kādā ļaužu kopībā, klausoties un studējot mūsdienās, lasot un pārdomājot Bībeles tekstus. Tas ir ļoti svarīgs elements. Bet otra lieta ir mūsu lūkšanu dzīve. Un te nu es beidzot nonāku pie tā, kas ir īstais vai ne temats šajā lielajā virsrakstā apofātiskais garīgums. Mēs daudz runājām par to, ka pēc Dievu nevar izteikt cilvēciskos vārdos un ko nozīmē šī apofātiskā pieeja. Bet interesanti, jā, kad arī garīgajā dzīvē, arī tajās metodēs vai disciplīnās, ko kristieši ir izvēlējušies, lai šo augšanas un nobriešanas procesu sevī veicināt, mēs redzam šos divus virzienus, kur viens ir tas aktīvais, kur mēs kaut kā sevi piepildam ar labām domām, ar labām idejām, ar labām pieredzēm, ar Dieva kaut kādu klātbūtni sakramentā. Un tas otrs virziens, ko nosacīt, es gribētu dēvēt ar šo vārdu apofātiskais virziens, apofātiskais garīgums, kas saka, ka nedrīkstam nekad aizmirst, ka mūsu apziņa ir līdzīga, un tas būs tāds moderns salīdzinājums, līdzīga tam, kā tu paņemsim stikla burkā, ieliet ūdeni, un tad tu tur iebērtu smiltis, un tā burka ir sakratīta, vai ne, un tur tas ūdens ir duļķains, un tā atbilde, tas jautājums ir, kā man to ūdeni padarīt dzidru? Kādā veidā es varu saduļķot ūdeni padarīt dzidru? Un, protams, viena lieta ir filtrēt, un es varu tur visu kaut ko ļoti aktīvi darīt ar viņu, bet tā otra iespēja ir, ka es to burku varu nolikt mazliet mierā un vienkārši pārstāt viņu duļķot no jauna. Un tanī brīdī daudz, kas sāk pamazām nosēsties un noskaidroties un apskaidroties. Un arī šo aspektu mēs viscaur kristietības vēsturē atrodam. Proti, nedomā, mīļais draugs, ka tev ir pašam sevi jāatpestī tādā nozīmē, ka tu tagad kaut ko tur milzīgi sevī lauz un dari. Atceries arī to, ka pēdējā nozīmē tā ir Dieva dāvana. Šis miers, skaidrība, mīlestība, visas tās labās lietas, uz kurām mēs tiecamies, tā ir Dieva dāvana. Un kaut kādā ziņā tev ir tikpat daudz jāmācās kaut ko labu uzņemt, kā tev ir jāmācās tev savās kaislībās un gatavajās prāta schēmās neriņķot, apstāties, norimt, būt kontaktā ar Dievu pašu. Un tanī brīdī ļoti dabiski, līdzīgi kā tas ūdens kļūst dzidrs, smiltīm vienkārši nosēžoties, ļoti līdzīgā veidā mūsu apziņa piedzīvo būtisku pārmaiņu.
mēs mācamies pilnveidoties, ja tā drīkst teikt, caur to, ka mēs norimstam savos centienos paši sevi uzlabot un attīstīt. Un šādā ziņā, man liekas, apofātiskais garīgums ir ļoti nozīmīga tēma mūsdienās. Vēlreiz atkārtošu, ja? Kur visiem ir tas uzstādījums, ka uz priekšu, ejam, daram. Un tā ir liela taisnība. Tā ir ļoti liela taisnība, ka cilvēks ir daudz ko sasniegt. Bet uzmanīsimies no tā, ka bieži vien, ja mūsu esība tam netiek līdzi, mēs sevi nogurdinam, nogurstam un vienā brīdī mēs piedzīvojam lūzienu, kur atkrītam stipri vien atpakaļ. Īstenībā ļoti daudzas lietas mums tiek uzdāvinātas, ja vien mēs spētu tām netraucēt, ja vien mēs mācītos iet šo arī kluso, mierīgo, lūk, apofātisko ceļu. Apofātiskais garīgums tātad liek centrā centienus netraucēt Dievam mūsu dzīvē izpausties. Netraucēt Dieva gaismai parādīties mūsu dvēselē. Tas uzstādījums tātad ir pretējs. Nevis, ka mēs esam totālā tumsā un mums ir kaut kur jātiek un tad beidzot Dievs mums parādīsies. Bet tas uzstādījums ir varbūt pretējs, kas saka, īstenībā Dieva klātbūtne ir visur dot. Ir sevišķi, ja mēs vēl apzināmies, ka mēs esam, nezinu, kristīti, piederīgi Kristus baznīcai. Mums viss ir dots. Bet kur ir problēma? Kāpēc tad mēs nejūtamies labi? Kāpēc mums tā miera nav? Un tā atbildi, ka mēs paši ļoti daudz sevī to nemieru producējam un radam. Un tāpēc mēs mācamies atvērties tai Dieva klātbūtnei, kura šajā pasaulē ir dot. Un tas ir tas paradoks. Tātad no vienas puses nekas šajā pasaulē Dievu nevar līdz galam izteikt, no otras puses viņš ir klātesošs pilnīgi visās lietās. No vienas puses mums vajag tiekties viņu pieredzēt un sastapt, no otras puses viņš būtu pieredzams un sastopams, ja vien mēs paši neradītu šīs savas ilūzijas par viņu un neapgrūtinātu sev un savai dvēselē sastapšanās brīdi ar viņu. Seniem Pusnīšu tēvi to skaidroja apmēram tā, vēlreiz, ka kaislības nav iespējams uzvarēt ar cilvēcīgo prātu. Tas, ko tu vari izdarīt, ir, ka tu mācies dzīvot nemitīgā Dieva klātbūtnes apziņā. Un viņi mācīja, ka garīgās dzīves uzdevums ir šī lieta. Nepārtraukti apzināties, ka es atrodos Dieva klātbūtnē, un man nav obligāti nepieciešams spēt atbildēt uz visiem jautājumiem, kas un kāds un kādā veidā Dievs manā dzīvē ir klātesošs. Man svarīgais ir būt pievērstam šai viņa klātbūtnes realitātei, šim faktam. Un ja es to atceros un ja es esmu tam pievērsts, tad vienā brīdī es to arī dzinu piedzīvoju un tas manī sāk atklāties. Tātad, jūs jūtat, stāsts nav par to, kā uzņemt saturu, stāsts ir, kā atbrīvoties no satura. Kā atbrīvoties nevis no tā satura, kas ir, nezinu, Bībelē, kas ir Dieva atklāts, nē, nevajag uztaisīt mākslīgu pretstatījumu šeit. Bet kā atbrīvoties no manis paša radītas nemiera pilnās pasaules, kura man traucē šo Dievu klātbūtni piedzīvot. Nu jā, un šeit mums palīdz divi lieli jēdzieni, par kuriem esam daudz runājuši meditācijas vakaros, un es atvainojos tiem no jums, kas esat daudz dzirdējuši, jūs daudz ko jau zināt, bet nu drošības labad atkārtošu. Divi lieli jēdzieni, kas vēl ar vien cilvēkiem jūk – kontemplācija un meditācija. Un es gribu mazliet to paskaidrot, jo kontemplācija, tas parasti ir bijis jēdziens, ar kuru tiek apzīmēta šī Dieva klātbūtnes pieredze. Tas ir tas mirklis, kurā cilvēks ir mazliet viņa aizmirsis par sevi un ir pilns ar šo apziņu, ka šī dzīve un šī pasaule ir viens vesels Dievā. Šī pasaule ir sakņota Dievā un caustrābota ar Dievu. Kontemplācija, citiem vārdiem sakot, ir dāvana. Kontemplāciju tu īsti līdz galam nevar panākt. Kāpēc? Tāpēc, ka šis apofātiskais garīgums saka, tieši tavi centieni kaut ko panākt
tā, kā tu to uzskati par pareizi, ir daļa no problēmas. Jo tu visu laiku gribi panākt kaut ko, kas atbilst tevai tavai izpratnē. Bet kontemplācija ir tieši tas brīdis, kad es mācos atlaist vaļā savu cilvēcisko priekšstatu par to, kā lietām ir jānotiek, un tā vietā es ļaujos Dieva klātbūtnē, Dieva darbībā. Tātad kontemplācija ir pats šis mirklis, šis brīdis. Un dažādi kristīgie mistiķi un autori to ir dažādi aprakstījuši. Kā šo žēlastības pieredzes mirkli, kā to brīdi, kad man atklājas dievišķā gaisa, viņi ir aprakstījuši to kā žēlastības laiku, jā, kā mierinājumu. Nu, dažādi autori dažādi to ir aprakstījuši. Bet tātad kontemplācija nevis kā mani centieni kaut ko panākt, bet kontemplācija kā tas brīdis, kad tā gaisma, kas visu caurstrāvo, kļūst manai sirdī piedzīvojam un redzam. Protams, ne jau fiziskām acīm, bet ar sirds skatu. Un savukārt meditācija ir daudz tāds, nu, piezemētāks vārds. Jo šis vārds apraksta zināmu disciplīnu, zināmu praksi, kura padara kontemplācijas dāvanu iespēju. Un es gribētu, lai jūs šovakar tā ļoti labi sadzirdat šovakar. Mēs nedomājam to tādā veidā, ka tagad ir kaut kāda metode, ar kuru es tagad novedīšu sevi noteikti apziņas stāvoklī. Mēs uzskatām, ka tā Dieva klātbūtnes pieredze ir viņpus mūsu spējas to aprakstīt un pat arī viņpus mūsu tiešas spējas to ietekmēt. Tā ir tāda Dieva dāvana. Bet mēs varam pavisam noteikti šo dāvanu veicināt, ja tā drīkst teikt. Vai pareizāk sakot, pat to mēs nevaram izdarīt, bet mēs varam viņai traucēti parādīties. Iedomājieties, cik jocīgi lieta. Mēs varam ļoti dažādos veidos padarīt gandrīz neiespējamu šai mierīgajai Dieva klātbūtnei mūsu dzīvē, mūsu dvēselē izpausties. Un meditācija ir tāda kā prakse vai metode, kura māca mūs, kā šo Dieva dāvanu satvert. Jo tad, kad mēs meditējam kristīgajā izpratnē, mēs praktizējam ļoti konkrētas lūkšanas formas, kuru mērķis ir šī kontemplatīvā stāvokļa rašanās iespēju mūsos veicināt šo rašanās iespēju. Jo, kā jūs sacījis, sarežģītais ir tas, ka kontemplācija rodas cilvēka egoistiskās gribas atslābuma rezultātā. Ja? Nevis tad, kad es esmu pilns ar savām kaislībām, un piedodiet, arī Dievs var būt viena no manām kaislībām. Reliģija, ticība var būt viena no manām kaislībām, kur es regulāri praktizēju savu ego, kur es vienkārši daru to, ko es uzskatu par pareizi. Un tanī brīdī, protams, man var likties, ka es ļoti daudz ko piedzīvoju, bet es īstenībā atražoju pats sēnu. Īsta Dieva klātbūtnes pieredze veidojas tieši tanī brīdī, ka tā mana egoistiskā darbošanās, tā mana mupuļošana norimst. Un iznāk līdz ar to ļoti interesanta pretruna. Kā es varu veicināt to, kas manī rodas tad, kad es neko neveicinu? Kā es varu tātad pilnveidoties tajā, ka es necenšos pilnveidoties, bet es vienkārši ļaujos Dievu darbību? Ja, un tas ir tas sarežģītais. Tātad vēlreiz, iedomājieties, ir kaut kādas lietas, kuras mēs saprotam tieši tad, kad mēs padodamies. Kad mēs kaut kādā ziņā saprotam, ka mūsu centieni ir nepilnvērtīgi, neaizsniedz visu. Kā es varu veicināt to, kas rodas tad, kad es neko neveicinu? Un šie 4. Gadsimta jau pieminētie tūkstneši tēvi deva mums galvenās pirmās atbildes. Šajā tūkstnešu pieredzē šie cilvēki bija kaut ko iemācījušies un vēlāk par to sāka dalīties. Un es esmu to arī vienā vietā jau pieminējis. Jānis Kasijāns, viens no pirmajiem, kas pierakstīja šo tūkstnešu tēvu pirmo pieredzi, viņš kādā vietā raksta, ka viens no šiem tūkstnešu tēviem viņam māca starpību starp garīgās dzīves mērķi un garīgās dzīves uzdevumi. Un atvainojiet, es esmu daudzreiz par to runājis, bet vēlreiz pasvītrošu. Un viņš saka tā,
ka garīgajā dzīvē ir tieši tāpat kā, piemēram, zemkopja dzīvē. Zemkopja mērķis ir labība. Viņa mērķis ir izaudzēt ražu. Viņa mērķis ir, lai viņš nonāktu pie augļiem, pie rezultātiem. Vai ne? Skaidrs. Bet, saka šis tūkstneša tēvs, pievērs uzmanību, ko tas zemkopis dara. Tā vietā, lai viņš ar tiem graudiem darbotos, kurus viņš mēģina audzināt, viņš vislielāko uzmanību pievērš zemē. Viņš šo zemi uzāra, viņš šo zemi apmēslo, viņš šo zemi sagatavo, viņš šajā zemē iesēja šo sēklu, un viņš par šo zemi domā un ar to ir nodarbināts un darbojas. Un tas paradoks ir tāds, tad varētu likties, ka man ir jāpievērš visi spēki tajā virzienā, kuru es gribu sasniegt, kas ir mans mērķis. Bet nē, viņš saka, tavs uzdevums ir skatīties pavisam citā virzienā un mācīties caur šo citu virzienu to mērķi sasniegt. Ja mēs pārāk lielu uzmanību pievēršam tiem graudiem, tad mēs esam līdzīgi vienam citam spilgtam varonim bērnu grāmatās, ja, kurš atceraties iestādīt, kas tas bija par kauliņu vai graudiņu. Un tad viņš šīk pa brīdī viņu izvilk laukā, lai paskatītos, cik tad viņš ir izaudzis, vai ne? Un es domāju, kaut kādā ziņā, tas ir ļoti līdzīgi arī ar mūsu garīgo dzīvi. Mēs gribam sevi ātrāk izaudzēt, bet mēs nesaprotam, ka tā īstā izaugsme rodas tieši tad, kad mēs pievēršam uzmanību kaut kam citam. Un tas interesantais apofātiskajā garīgumā ir tas, ka mēs koncentrējam uzmanību, nevis tik daudz uz Dievu tādā visabstraktākajā nozīmē, ka es tagad apsēdīšos un man tagad jāsāk domāt par Dievu. Jo tad, kad es sāku domāt par Dievu, tad man skaislības, viņas uzreiz aplais lūpas, jo šis ir tas, kas ir vajadzīgs. Es domāju, ko tik es visu nevaru izdomāt un kādas tik visādas fantāzijas es nevaru sabūvēt. Mans mērķis ir sastapties ar Dievu. Jā, mans mērķis ir sastapties ar Dievu. Mans mērķis ir piedzīvot visaugstāko Dievu klātbūtni. Tas ir mans mērķis. Bet mans, kā viņi to sauc skopos, tad mans uzdevums, mans tas fokus, uz ko es koncentrējos, ir šis esošais brīdis, kurā es esmu. Kurā es koncentrējos uz vienu īsu lūkšanu, kuru es pie sevis atkārtoju, un kuras mērķis ir nevis tagad izlūkties no Dieva kaut ko, ko es jau zinu, ko es izlūdzos, un atkal manas kaislības darbojās, bet kuras mērķis ir, ka tas ir kā tāds pieturas punkts, kas nepārtraukti man atgādina, ka es vēlos būt kopā ar kādu, kurš ir nevis mana fantāzija, nevis manas iedomas, varbūt pat taisni otrādi, tieši tur viņš nav, bet kurš ir klātesošs tajā mirklī, tajā brīdī, šajā vietā, kurā es šobrīd esmu. Tas uzstādījums ir tāds, ka Dievs pats sevi atklāja un viņš pats darbojas bez mūsu īpašas palīdzības. Ja vien mēs varam mācīties izvairīties no tā, ka mēs no viņa bēgam savās iedomās, savās fantāzijās, savos sapņos, kas padara mūs aizņemtus ar mums pašiem tādā pakāpē, ka mēs vairs nespējam viņa klātbūtni pieredzēt. Lūkšana tiek saprasta kā tāds pieturs punkts, kas mani savieno ar esošo brīdi un šajā esošajā brīdī klātesošo Dievu. Interesanti, ka šis pats Jānis Kasijāns no viena no tūkstneša tēviem saņem to kā tādu ieteikumu, kā izvēlēties visdrošāko ceļu pie Dieva. Tas ir pilnīgs paradoks, draugi. Tad, kad es mūsdienās klausos, kā cilvēki tur cīnās ar kristīgo meditāciju un kā tur saskata visādas briesmīgas lietas, viņi aizmirst, ka šie senie tūkstneša tēvi uzskatīja, ka tas ir visdrošākais ceļš pie Dieva. Proti, tajā gadījumā, ja tev nav kaut kāda tur super laba padoma devēja, kuram tu var uzticēt visu sevi un kurš var visu tev pateikt priekšā, un ja tev nav kaut kāda nu, tāda ideāla vide, kur tev viss tiek pateikts priekšā, un ja tu jautā, kā es varu
piedzīvot Dievu klātbūtni, un kā es varu ļaut Dievam sevi mainīt, un kā es varu augt, tad tā atbilde bija tāda, ka visvienkāršākais veids, kā tu to vari darīt, ir, ka tu apsēdies kādā klusā vietā, interesanti, tu pieliec galvu, tāds ir tas ieteikums, tu nedaudz pieliec galvu, un tu atkārto pie sevis īsu lūkšanas formulu. Lūkšanas vārdu, noturot savu uzmanību sirdī. Tāds šis ieteikums. Un jūs saprotat, kas ir sirds, tas nav tikai objekts, kas mūsu krūtīs pumpē asins. Tas ir mūsu esības centrs, tas ir mūsu termeņa un mūsu prāta un mūsu esības centrs. Tātad tā labākā metode, kā tu vari atvērties Dieva klātbūtnē, Tūkstnešnieku izpratnē ir šī. Un tas ir 4. Gadsimts. Tajā laikā šī metode jau ir tikusi ilgstoši lietot, viņa pirmo reizi vienkārši tiek pierakstīta. Un kopš tā laika viņa ir bijusi pazīstama dažādās formās. Un atkal kristīgie autori cauri gadsimtiem ir nonākuši pie šīs pašas metodes, pie šī paša ceļa. Vēlreiz, draugi, drošības labad, lai nav nekādu pārmetumu. Tas nenozīmē to, ka tu nedrīkstētu vai ka tev nevajadzētu darīt arī citas lietas. Ka tu nedrīkstētu piedalīties dievkalpojumos, vai ka tev nevajadzētu lasīt, vai ka tev nevajadzētu būt kopā ar citiem kristīgiem cilvēkiem, vai ka tev nevajadzētu būt baznīcas kopībā. Absolūti noteikti nē. Bet dievkalpojumos mēs esam, nu cik mēs esam, nu cik vieži jūs esat dievkalpojumos? Reiz nedēļā, nu kāds trīs reiz nedēļā, nu kāds katru dienu iet uz dievkalpojumu. Nu, bet es nezinu, ka te nav daudz, kas 10 reiz dienā iet uz dievkalpojumu, ne, un tā tālāk. Dievkalpojums ir izņēmums, dievkalpojums ir atsevišķa reize, mēs aizējam, mēs kaut ko piedzīvojam, ir kaut kāds impulss un tam līdzīgi. Tur mēs saņemam svēto vakarēdienu, kas starp citu arī diezgan apofātiska lieta. Kāpēc? Tāpēc, ka iedodiet man kādu cilvēku, kas man var līdz galam izskaidrot, kas notiek svētajā vakarēdienā, un ja kāds to var, tad tā kā Augustīnam jāsaka, viņš visticamāk kaut ko būs paliec garām. Bet es nesaku, ka tas nav vajadzīgs. Bet šo tūkstnešu tēvu galvenais jautājums bija, ka viņi saprata, ka garīgā dzīve jau nav brīžiem. Ka tas nav stāsts par to, ka es kaut kur aiziešu, un tā ir pārējā laikā vienkārši kaut kā tā. Bet ka tā garīgā dzīve ir tāds nepārtraukts process. Un viņi saprata, tas galvenais uzdevums ir tas, ka mēs visu laiku neesam pie pilna prāta. Atceraties, arī to esmu runājis. Jā, mūsdienās šis skaistais vārds mindfulness, kas atkal dažiem uzdzen kaut kā tādu nepatīku pret lietām. Ko nozīmē mindfulness? Jā, mēs esam runājuši jums. Full mind. Būt pie pilnas apziņas. Stāsti par to, ka mēs visu laiku atslēdzamies no realitātes. Mēs skatāmies uz realitāti kaut kā daļēji. Mēs neredzam to, kas notiek. Mēs nedzirdam viens otru, mēs nepiedalāmies lietās. Kā man dzīvot ar pilnu apziņu? Un pilna apziņa ir nevis kaislību pārņemta apziņa, nevis iedomāt apziņu, kur ir kaut kādās savās fantāzijās, bet tā ir apziņa, kas redz to, kas notiek, kas mācās paļauties uz realitāti, kas mācās paļauties uz Dievu, un tieši tāpēc, ka viņa paļaujās, viņa ir spējīga vismairāk šo realitāti mainīt. Neviens cits nav spējīgs tik ļoti ietekmēt savu dzīvi, kā tas, kurš skatās uz viņu un ļauj viņai it kā būt, nevis it kā, bet viņš ļauj viņai būt tādai, kāda viņa ir, un tieši tāpēc, ka es viņu redzu tādu, kāda viņa ir, es redzu arī tās iespējas, kas man ir dotas, un es varu kaut ko mainīt. Kamēr es dzīvoju savās kaut kādās ilūzijās, tamēr es neko nevaru izmainīt, jo tāpēc, ka es vispār nesu kontaktā ar realitāti. Kā būt pie pilnas apziņas? Jā, protams, es aizēju uz dievkalpojumu, es aizēju uz lekciju, tur man tās smadzenes bišķiņ ieprovīja. Tur es, teiksim, bišķiņ kaut ko sāku saprast un piedzīvot. Viss ir ļoti labi. Pēc tam es izēju ārā, es visu to aizmirstu. Es esmu apakaļ savā vecajā dzīvē. Es esmu apakaļ savās problēmās, vai ne? Bija brīnišķīgs sprediķis par to, kā vajag mīlēt un piedot, vai ne? Un līdz tuvākai tramvai pieturai, kur tas arī tad beidzās ļoti tādā dramatiskā veidā, ja? Jo mēs nespējam noturēt to, ko mēs zinām. Mēs jau to zinām, bet mēs aizmirstam. Mēs neesam pie pilna prāta. Un tad, kad mēs esam izstrīdējušies un izlēkājušies, un tad mēs
nosēžamies atkal mierā, tad mēs sākam domāt, bāc, kas notika, kāpēc? Vai ne? Mēs atkal nākam pie prāta, mēs atkal atgriežamies pie pilnas apziņas. Kā man mācīties dzīvot ar šo pilnu apziņu nepārtraukt? Un izrādās, ka tas ir nevis tad, kad es bāžu iekšā savā apziņā, nezinu ko, bet tas nozīmē tieši to brīdi, kad es mācos lietas uzticēt Dievam. Tas ir kā kristieši to definē. Cits garīgās tradīcijas to sauc citos vārdos. Bet kristiešiem tas vienmēr bijis uzticēšanās jautājums. Tas ir tas brīdis, kad es ļaujos Dievu bādam. Es apzinos viņu. Un kā tad to var izdarīt? Un viņi teica, te mums jāmācās no apstuļa Pāvila, kurš kādā vietā saka, lūdziet bez mitēšanās Dievu. Un mēs saprotam, ka mēs nevaram bez mitēšanās skaitīt kaut kādus garus tekstus. Mēs nevaram bez mitēšanās nepārtraukti lūgt Dievu tā, kā varbūt mēs to daram atsevišķos brīžos, kas ir svarīgi brīži. Bet mēs varam bez mitēšanās lūgt Dievu tādā nozīmē, ka mēs esam nepārtraukti kontaktā ar to brīdi, tagad es kristīgi mēģināšu to noformāt, ar to brīdi, kurā Dievs darbojas, ar to vietu, kurā Dievs darbojas. Un tas brīdis ir šis brīdis, un tā vieta ir šī vieta. Es apēc domu. Tāpēc skopos un telos atšķirība šīs mērķis un šis uzdevums. Mans mērķis ir piedzīvot Dievu, bet ja man vienkārši pasaka piedzīvot Dievu, es esmu diezgan bezpalīdzīgs, es jums varu ieteikt to. Īstenībā aizmirstiet visu to, ko es jums sacīju. Jums vienkārši jādzīvot Dievu klātbūtnes pieredzē. Vienkārši visu laiku esiet pievērst Dievam. Un jūs sakat, labi, skaidrs, es eju, es esmu vienmēr pievērst Dievam, nav problēma. Kā lai es varu būt pievērst Dievam? Un tāpēc es saku, mūsu mērķis ir būt pievērstiem Dievam, bet mūsu tas, uz ko mēs koncentrējamies, ka mēs esam šeit un tagad. Mēs esam klāt tajā brīdī, kurā mēs esam. Un tāpēc šī te lūkšana, kura vērš cilvēku uzmanību uz viņu iekšienu, uz viņu sirdi, uz te, kur es esmu, un vienlaikus, kas ir šī cikliskā lūkšana, riņķvēja lūkšana, kura palīdz man no daudzuma nonākt pie dažām, bet dziļām un kvalitatīvām lietām, kur tas galvenais ir vēlreiz šis mirklis, kurā es atrodos. Tāpēc mēs varam ļoti dažādi vērtēt, piemēram, Džona Meina, kristīgās meditācijas kopienas dibinātāja, apzināto izvēlu, ka viņš šo centrēto lūkšanu, šo atkārtoto lūkšanas paņēmienu sauc par meditāciju, apzināti provocējot mūs. Jo, teiksim, kristīgās baznīcas liečinējā vēsturē visbiežāk par meditāciju sauca atkārtot koncentrēšanos uz kādiem, teiksim, nezinu, bībeles tekstiem vai kaut kādām tādām pārdomu formulā. Viņš apzināti lietoja šo vārdu, lai pateiktu kaut ko ļoti būtisku tiem cilvēkiem, kuri uzskata, ka kristietība ir vienkārši tāda runāšana, tāda teorija, un tad tur austrumos ir tie cilvēki, kas kaut ko praktizē un kas kaut ko konkrēti dara. Un Džons Meins teica, tā nav taisnība. Kristietība pazīst arī dzen šādu praksi. Kristietība ir katafātiska, viņai ir tās viņas atbildes un teorija, bet viņai ir arī šī praksa, kura māca mums būt šeit un tagad Dievu klātbūtnē. Un saka to, ka Dievs var mums tikai un vienīgi viņš pats var mums atklāt līdz galam tas, kas, to, kas viņš ir un kāds viņš ir. Mēs nedrīkstam atdot šo vārdu citiem, jo tas paradoks ir ļoti jocīgs. Vārds meditācija ir latīņu valodas vārds. Tulkojumā nozīmē domāt, pārdomāt. Bet mēs gandrīz vienmēr viņu asociējam ar kaut kādām citām kultūrām. Un kā es esmu jums arī to teicis, tas bija tāpēc, ka rietumnieki aizbrauca uz šīm te austrumu kultūrām un redzēja, ka tur cilvēki mēdz darīt tā. Viņi atritina savu tīģi rādu, apsēžās lotos vai kādā citā pozā un sēž un klusē. Un tad viņi domāja, ko viņi tur dara. Nu, acīm redzot, viņi meditē.
Acīm redzot, viņi meditē, nu viņi droši vien kaut ko tur domā, vai ne? Vēlāk izrādījās, ka viņi neko tur tā īpaši nedomā, bet viņi ir vienkārši šeit un tagad, bet tas ir cits stāsts. Bet sākumā mums liekas, viņi noteikti dara to, ko mēs esam redzējuši, ka cilvēki sēž un domā par kaut ko, viņi tur meditē. Un tagad tas vārds ir tikai un vienīgi arī austrumu kontekstā. Kas pa muļķībām? Tas nav tā, ka varētu kaut viena būt tāda kultūra un tāda reliģija, kas konsekventi uzskata, ka nav nepieciešams mācīties šo lietu būt klātesošam, būt vērīgam, būt šeit un tagad. Un tieši tāpat ir ļoti labs jautājums, vai Džons Meins izdarīja pareizi, kad viņš mēģināja apzināti mazliet mūs paprovocēt reliģiskā dialoga kontekstā, sakot, ka kristīgā meditācija liek to mantrisku vai mantras lūkšanu. Proti, jūs zināt, tas ir tāds tehnisks termins, mantra ir tehnisks termins, kas ļoti bieži tiek lietots tieši attiecībā uz austrumu meditāciju, kur tiek atkārtot šis vārds. Daudz un daudz reizes dziedātā veidā vai sacītā veidā. Un Džons Meins vienkārši teica, klausieties, draugi, tas, ko es lasu pie Džona Kasijāna, pie Aņa Kasijāna, ir kaut kādā ziņā ļoti līdzīgs tai lietai. Un tas ir patiesībā tas pats. Tas, protams, nav nosaukts tādā vārdā, bet tas ir tas pats. Un tādī brīdī, jā, nu, daudziem citiem cilvēkiem, tas varbūt ir tāda provokācija, viņam liekas, aha, tad ir kristīgajā baznīcā ievilkts kaut kas no austrumiem. Bet patiesība ir pavisam cita. Stāsti par to, ka arī kristietība visos gadsimtos šādu praksi ir pazinusi. Un tas ir tas līmenis, draugi, kuru Dievs ir devis pilnīgi visiem cilvēkiem. Tas ir tas interesanti. Neatkarīgi no tā, kādai kultūrai tu piederi. Tas, kas tev visvairāk iemāca par Dievu un par šo dzīvi, ir pati šī dzīve. Tad vispār jau loģiski ir tā mazliet padoma. Ne? Principā Dievs visu ļoti loģiski iekārtojas. Principā viens cilvēks, kurš ir pilnā mērā šeit un tagad un dzīvo savu dzīvi, viņš ar to vien ļoti daudz ko iemācā. Un savā ziņā tā kristīgā pieeja, evaņģēlijas sludināšana, sakramenti, viss pārējais, kas baznīcā notiek, tā ir tāda pievienotā vērtība, ka mēs pieliekam kaut ko vēl papildus klāt, lai mēs ātrāk un skaidrāk ieraudzītu to, par ko mēs runājam, ko mēs cenšamies piedzīt. Tātad apofātiskais garīgums saka, ka mums ir jāņem ļoti nopietni Bībelē pieminētais ritms. Sešas dienas tev būs strādāt, bet septītajā dienā tev būs atpūsties. Un šis sabats ir nevis vienkārši, ka tu neko nedari, bet tas sabats ir tas mirklis, kad tu esi visu pirms aicināts paņemt prom kaut ko no tās savas iekšējās mutuļošanas un no tās savas iekšējās skriešanas un tā vietā būt pilnībā klātesošs. Tātad, mēs ņemam šo vienu lūkšanas vārdu, mēs to pie sevis atkārtojam, tajā nav nekā maģiska, tajā nav, un šis ir ļoti svarīgi, tajā nav centieni notrulināt savu apziņu. Es jums iepriekš teicu, cilvēks var visu sagrozīt. Visu sagrozīt. Arī šo lietu viņš var sagrozīt. Nu, nav tādas lietas, ko mēs nevarētu sagrozīt. Protams, mēs varam iedomāties, ka mans mērķis ir skaitīt to vārdu, skaitīt, ātri, lai rezultātā bing. Oh. Un tad es atkal atgriežos atpakaļ. Un tad ir vēl sliktāk, jūs zināt, vienmēr pēc dīni, pēc tam sliktāk. Respektīvi, es varu to tā pārprast, bet tad tā nav lūkšana. Un tādā ziņā tas mums atkal ļoti labi palīdz, ka mēs kā kristieši nepārtraukt atceramies, tas runa par lūkšanu. Ir runa par to, ko mēs gribam izdarīt. Mēs gribam būt Dievu klātbūtnē. Mēs gribam nevis domāt par viņu, nevis domāt viņa vietā, nevis teikt, kam ir jānotiek, nevis jau zināt visu, mēs gribam apzināt savu sacīti. Mēs esam tā priekšā, kur mēs īsti līdz galam aptvert nevaram. Bet mēs viņam uzticamies. Un mēs gribam viņam ļauties. Un mēs saprotam,
ka viss ir viņa rokās. Un tāpēc mūsu vērība ir uz šo mirkli, kurā mēs esam, uz šo lūkšanas vārdu. Tad, kad tas mūsos pārtrūkst, mēs zinām, aha, mēs esam kaut kur aizpildējuši prom, bet mēs atgriežamies pie šī lūkšanas vārdu. Ļoti sen, ļoti vienkārša praksa. Un šādā ziņā apofātiskais garīgums, tā tad ir vēlreiz atkārtošu un pēdējoreiz atkārtošu, mēģinājums atrast tādu metodi, kura mani piespiestu vai mudinātu sastapties ar realitāti, kuru es saucu par Dievu, vai Dieva realitāti. Redzat tam, ka es operēju ar jēdzieniem, vārdiem, simboliem, tēliem, priekšstatiem par un ap viņu. Jo jūs sapratīsiet, man pareizi es jums sacīšu, ka izlasīt aprakstu par medu ir viena lieta. Un viņu pagaršot ir cita lieta. Nu labi, tur vēl ar cukuru var aizstāt, nu tad ņemiet citu piemēru. Bet tā doma tāda, vai ne? Tu sagaršo kaut ko. Un tas ir tas, nekas cits. Te nav runa par to, ka medus apraksti nepareizi metam viņus miskastē. Ne! Tas tiek pielikts klāt, lai vienkārši kaut kā, es nezinu, apšaubīt to, ko citu cilvēku dēļ. Stāsts nav par to. Bet stāsts par to, ka tu vari lasīt aprakstus pār. Bet pieredzē tas ir kaut kas cits. Un tā apofātija ir tikai tik daudz, ka tu paņem tagad nozmežiņi tos piekpi, tos, tās lapas, tu esi pārāk aizņemts, lasot par medu. Un tev jau sen tur tura karotīti, bet tu saki, jā, medus, es vēl neesmu noformulējis. Bet tu noliec to lapu malā un tu ļauj sev paēdu. A kas būs, ja tur ienāks ļaunais tajā laikā? Un lūk, šeit tūkstneša tēvs sacīja, tas ir pilnīgs muļķības. Jūs ziniet, kur ļaunais mājo? Galvenokārt mūsu vārdus, galvenokārt mūsu tarkšķēšanā par lietām, kuras varbūt tik aplams, cik vien tas ir iespējams. Realitāte, esība ir viena no vispatiesākajām lietām, lai neteiktu pati patiesāk. Tāpēc kaut kādā ziņā, ja mēs ieejam šajā klusumā ar mērķi nevis aizpeldēt kaut kādos transos un kaut kādos citos apziņas stāvokļos, bet ar mērķi būt šeit un tagad Dievu klātbūtnē, tā, kā es jums teicu, ir pati drošākā metoda, kādu šeit tūkstneši tēvi zināja. Un tādā nozīmē tā formula ir jāņem pēc iespējas vienkāršāk un pēc iespējas tāda, kas nerada to atkal kaislību. Ja tu, piemēram, teiksim, ja jūs izvēlēsities kā savu lūkšanas vārdu, Dievs dod man naudu. Varat tā iedomāt. Un tu tā visu dienu eji, Dievs dod man naudu, Dievs dod man naudu, Dievs dod man naudu. Tur mēs sākties problēmu zināmas, tāpēc, ka ir asociācijas, vai ne? Un gribās to naudu dabūt. Tāpēc tam lūkšanas vārdam jābūt maksimāli neitrālam. Kur mēs esam varbūt pateicīgi Dievam. Viena no tādām vienkāršām lietām ir pateicības lūkšana, nepārkārt. Vai arī šie tūkstneši tēvs sacīja, tu vari vienkārši piesaukt Dievu vārdu, Kristus vārdu. Tu vari vienkārši sacīt šo Bībelē atrodamo vārdu. Esi man žēlīgs vai pažēlomā. Kaut ko ļoti vienkārši. Kur pēc iespējas maz tu vari ielikt to savu ego, to savus centienus kaut ko. Un tas tev palīdz dīvainā kārtā ne jau no Dieva atbrīvoties, ne jau Dievu noliekt. Tas palīdz tev tikt vaļā no taviem priekšstatiem un tavām iedomām un domām. Lūkšana kā ilgstoša un mīloša skatīšanās uz realitāti, apzinoties, ka šajā realitātē darbojas un izpaužas mūsu radītāji. Un lūk, tāpat kā Bībele saka, tev regulāri jāietur sabats, tāpat arī apofātiskais garīgums saka tā, ja tu gribi spēt atšķirt labu medus aprakstu no slikta medus aprakstu, tad nevis analizē dažādas medus aprakstus, bet pagāršo. Un tas tev ļoti daudz ko iemācīs. Un tu varēsi pēc tam ļoti labi saprast, kurš runā par tēmu un saprot,
kurš runā par tēmu nesaprot, kurš runā daudz par to, kas ir, kurš runā to, kas nav. Jā. Tas nenozīmē, ka visiem garš ir vienāda, bet tas nozīmē, ka mums ir kaut kāda pieredze, pateicoties, kurai mēs runājam. Un tāpēc mans ieteikums jums vienmēr apofātisko garīgumu interpretēt kā tātad šo akcentu uz pieredzi, iepratī pieredzes aprakstu. Nu tā, bet varbūt jums ir kādi jautājumi, un es apzinos, ka es vispār jūtos ļoti jocīgi, jo no vienas puses mēs par šīm lietām esam ļoti daudz runājuši. 5 gadus pēc kārtas. Bet no otras puses varbūt ir labi pa brīdim kaut kādas tematus vēlreiz savu atgādināt. Kaut kādi jautājumi, komentāri, kas sakrājušies. Jā, droši. Jā. Es domāju, ka jūs ļoti pareizi jautājat. Jūs jautājat, kāda saistība ir šim te garīguma formātam ar, piemēram, rožkronu. Un rožkronas, kā jūs zināt, vai ne, ir lūkšana krelis, kur ir šīs te bumbiņas, un mēs viņām ejam cauri, un uz katru no tām mēs kaut ko sakam, un tad uz kādiem 4 punktiem mēs sakam vēl kaut ko citu, un tā mēs ejam cauri. Un es jums sacīšu, tā ir viena no šīs te, viens no šiem te slāņiem, kurš saka, ka mēs ļoti daudz ko savā dzīvē varam pieredzēt tad, ja mēs koncentrējamies uz kaut ko un centrējamies uz kaut ko. Un nav mums obligāti nepieciešams izgudrot aizvien kaut ko jaunu. Un nav mums nepieciešams vienmēr visu laiku uzņemt kaut kādu informāciju. Bet tas svarīgais ir arī ļauties tai pieredzē. Un es domāju, tas ir viens no. Protams, ka rožkronim ir vēl tur cits nianses, un katrai no šīm formām ir cits nianses, un protams, ka tas var tikt apvienots, un visbiežāk tiek apvienots vēl ar kaut kādām pārdomām, par evaņģēlija tekstiem un tā tālāk. Tas viss ir pieņemami, tas viss ir saprotami. Bet jā, šīs repetitīvās lūkšanas ir ļoti pazīstamas. Un viena no pirmajām vietām, kur tas ir redzams, ir Bībelē, ir jaunā derībā, kur interesanti tieši Getsemanes dārzā naktī pirms sava aresta. Jēzus tātad saka lūkšanu, viņa mācekļi pa to laiku tur aizmiek, tad viņš nāk pie viņiem, pamodina viņus, un mēs lasam viņš iet vēlreiz, un viņš saka lūkšanu ar tiem pašiem vārdiem. Tas ir evaņģēlija tekstā rakstīts. Viņš runā ar tiem pašiem vārdiem, un tad viņš vēl trešo reizi saka tos pašus vārdus. Un tādā ziņā tas ir arī Kristus atstāts piemērs. Jo īstenībā, draugi, šī repetitīvā lūkšana, atkārtotā lūkšana, ir ļoti dabiska lieta. Ļoti dabiska lieta. Es nezinu nevienu cilvēku, kurš kaut kādā kritiskā brīdī, kad viņam ir, teiksim, nu nezinu, kaut kas noticis vai notiek, kurš nepārvērstos par šādu. Kurš sāka tur milzīgi izvērsties, tur kaut kā tur, zin, sacerēt kaut ko. Nē, Dievs, palīdz. Tas ir tik dabiski. Vai paldies. Tas ir tik nenormāli dabiski. Tāpēc, ka tas viens vārds, viņš ir tikai, nu, tāds nu, kā lai pasaka, instruments, tas, kas mūsos tur patiesībā notiek, ir šī intencija, ka mēs vēlamies Dievam būt pateicīgi vai viņu piesaukt. Bet, protams, ka tā lūkšana, par ko runā, šie tūkstneši tēvi, tā nav tādas sevis kurināšanas lūkšana, nu tā, ka es tur tagad kaut kādu speciāli tur sevi šūpotu, bet tā ir drīzāk tāda mierīga lūkšana, kur tu saproti vēlreiz atkārtošu, ka realitāte ir tā, kas tev veido, Dievs ir tas, kas tev veido, un protams, tev ir, tu esi privileģēts, ka tev ir atklātas lietas Bībelē, ka tev ir atklātas lietas baznīcā, bet šis ir laiks, kurā tu esi vienkārši kopā. Un rožkronas ir, protams, viens tāds piemērs. Tieši tāpat tas ir baznīcās. Piemēram, viduslaikos ļoti bieži tas izpaudās tādā veidā, ka, teiksim, jūs varat klausīties gregoriāniskos dziedājumus, kur tiek atkārtoti šie vārdi, aleluja, piemēram, arī neskaitāmas reizes īstenībā. Un līdzīgi kā Džons Mēns izvilka no korintiešu, respektīvi no Pāvila vēstulēs, viņš izvilka laukā Maranata. Tāpēc, tieši tāpēc, ka tas tur ir,
kā šāds netulkots vārds no aramiešu valodas, kā lūkšanas forma. Un viņš teica, varbūt tā ir laba formula, kuru mēs varam atkārtot. Tieši tāpat iepriekšējos gadsimtos ir bijuši aleluja, vai ne, kas ir tikus atkārtot. Un Bībelē ir daži tādi vārdi, kas ir netulkoti, atstāti. Tieši tāpēc, ka viņi tikuši lietoti kā šīs te lūkšanas formulas. Āmen, aleluja, oziāna. Tie vārdi. Mēs tie ir pareizticīgo baznīcā un dzirdēt, kā viņi dziedājumu Gospiķi pamiloja, kungs apžēlojies, kas tiek dziedāts neskaitāms reizes. Neskaitāms reizes. Un viņi droši vien apvainotos, ja es teiktu, ka tā ir mantriska lūkšana. Bet tā ir. Nu, vai arī nav. Nu, bet tas ir, jūs saprotat, tas ir, kā mēs izvēlamies lietas nosaukt. Nē, tā nav. Nē, jūs smēties, bet tā tiešām nav. Tas ir kaut kas pilnīgi cits. Jāsaprot to, ka mēs lietojam. Un viņi man teiks, jā, bet tur ir objekts, jā, tur ir tas virziens. Jā, tur ir objekts, tur ir tas virziens. Un tā starpība būs tieši tajā, vai tā tava atkārtotā lūkšana būs vērsta uz to, lai būtu šeit un tagad Dieva klātbūtnē. Dieva klātbūtnē. Jeb viņa būs vērsta uz to, lai no tās šeit un tagad aizpeldētu kaut kādās savās, saziņ kādās fantāzijās un transformas. Tanī brīdī tas ir kaut kas cits, un tanī brīdī mēs sakam, tā ir pavisam cita metoda. Bet vai jūs domājat, ka nevar nonākt transā ar citiem paņēmieniem? Dēb jokuriem. Dariet kaut ko pilnīgi atžgādu, notiks ļoti jocīgs lietas. Tāpēc nav tādas garīgas prakses, kas būtu muļķi droši. Kas, teiksim, nu, ko nevarētu darīt nepareizi. Es domāju, Bībeli nevar lasīt tā, ka velnam patīk. Mierīgi. Es domāju, nevar uz dievkalpojumu atnākt un palikt lepnas. Mierīgi. Ja? Nav tādas lietas, ko nevarētu sagrozīt. Jautājums ir, protams, kā mēs to darām. Kas vēl? Man ir jautājums. Jā. Tieši par to, ka jau pieskaidrot, ka tu mīloti zinot pareizīgo praksi, viņam vienmēr ir garīgais vadītājs, tomēr čeko situāciju tā varētu teikt, un kurā brīdī pārstāj šo rečitēšanu. Līdz ar domas jautājums būtu, cik būtiski tomēr ir šī garīgā skolotāja nozīme ejot šo meditācijas praksi. Cik nozīme ir garīgā skolotāja klātbūtne ejot šo garīgo praksi? Man atbilde ir tāda. Pareizticīgo baznīca, lai viņi man piedod, ja es nepareizi interpretēju to lietu, šobrīd tiešām ļoti intensīvi māca divas lietas. No vienas puses viņi ļoti labi saprot, ka Jēzus lūkšana, kas ir viņu repetitīvās lūkšanas tradīcija, ka tā ir nu, ļoti vērtīga lieta, ka daudzi tūkstneši tēvi un tēvi ir sacījuši, ka tas vispār ir vienīgais instruments, kas tā pa īstam cilvēku transformāciju veids. Un tam līdzīgi. No otras puses viņiem ļoti negribētos piedzīvot to, kas ir apofātiskajam garīgumam mazliet raksturīgi. Un tagad es jums pateikšu iemeslu, kādēļ viņi nemīl. Viņi nemīl tāpēc, ka tad, kad tu sastopies ar Dievu, nereti tu kaut ko piedzīvo. Un tas, ko tu piedzīvo, tas tev pārvērš. Un tad tu ej pie citiem un saki to, ko tu esi piedzīvojis. Un tad tiem citiem bieži vien tas nepatīk, jo viņi gribētu, ka tu dari tā, kā viņiem patīk un kā viņi tev saka. Un tāpēc šajā baznīcā ļoti bieži tagad tiek brīdinājumi izskan visādi par to, ka tu tikai nesāc to Jēzus lūkšanu praktizēt kaut kā pats. Un mācies no šiem te garīgajiem vadītājiem, no viņa personiskās vadības. Tāpēc es apzināti jums teicu, ka pie Kasijāna jūs varat izlasīt, ka šī lūkšana ir drošākais veids gadījumos, ja tev nav garīgās vadības. Jo tieši tas ir tas moments, ja tev nav garīgās vadības un tu paņem Bībeli rokā, tad tev, kur pie Jāņa atklāsums grāmatas trešām labas pusēm, tev tur tādas lietas sāk būvēties galvā, ka vienīgais, kas tev var glābt, ir labs garīgais vadītājs, kas saka mieru, tas ir tā jāsaprot, vai ne? Ko man darīt? Kā man darīt? Vienkārši vajag lūgt Dievu. O, un atkal aiziet. Ja? Es tagad kaut ko tur saku, lūdzu, kaut ko piedzīvoju, tad tālāk nāk garīgais vadītājs bišķi piedzīvoju. Bet šī lieta, viņa teica, ir pat drošākā lieta.
Tāpēc, ka vienīgais, ko tu vari izdarīt nepareizi, ka tu vienkārši nedari to, kas te rakstīts. Un te rakstīts bija kā? Apsēdies, klusā vietā, noliec mazliet galvu, nu tātad godības tāda pozīcija. Un vienkārši saka savu lūkšanu, atkārtot un mierīgi saka savu lūkšanu. Un jūs skatīt, tas ir vislabākais padoms, ko var dot. Mūsdienās cilvēki visu sagroza, un piemēram tas, ko viņi dara, viņi sāk to darīt nepārtraukti. Nu tā, ka tiešām vienkārši es tagad sāku teikt vienu teikumu cauru dienu, cauru nakti, mēle stīva, tad es izdomāju, ka es ar mēle nevaru to teikt, tad es kaut kā mentāli to saku, vai ne, un beigās ir tiešām traki, tāpēc, ka cilvēks vienkārši pārdedzina sev nervu sistēmu. Un tādā ziņā, jā, protams, ir labi vienmēr, ka visa šīs garīgās prakses tiek redzētas kaut kādā jēdzīgā kontekstā. Un šādā ziņā garīgais skolotājs vai garīgais līdzgaitnieks ir ļoti palīdzošs, jo viņš var tieši novēst kaut kādas tādas ļoti fundamentālas kļūdas. Jo visi kā viens viņi saka, ka principā šai praksei būtu jābūt fiksētai. Tātad vismaz sākumā. Jūs ziniet, kā tas notiek, tā ka mēs sākam praktizēt meditāciju un jebkurs ir garīga praksa. Mēs esam ļoti tādi iedvesmoti. Un tad mēs, zin kā, nu tas ir tā kā, nu tu tiec pie saldējuma, tad tu viņu nē. Un tieši tāpat šeit, vai ne, mēs divas dienas darām no līdz līdz vakaram un tad mēs nedarām vispār. Un tas nav priekš manis, es to pamēģinu. Ja? Tādā ziņā viena no galvenajām gudrībām ir, ka tu dozē lietu un ka tu, teiksim, dari to, un tad tu mācies pārsliekties uz kaut ko citu. Tāpēc, ka jūs saprotat ideju, ko es jums stāstīju? Kontemplācija un meditācija ir dažādas lietas. Kontemplācija ir tas brīdis, kad es esmu Dievu klātbūtnē. Meditācija ir tas ceļš, kā es to veicinu. Un tagad es jums pateikšu pilnīgi traku lietu. Mūsu mērķis nav nepārtraukt meditēt. Mūsu mērķis ir nepārtraukt būt kontemplācija. Un tās ir dažādas lietas. Tātad nevis tas mērķis ir vienkārši kaut ko nepārtraukt skaitīt, bet tas mērķis ir, ka tu esi visu laiku šajā Dievu klātbūtnē. Un sāc to ar to, ka tu esi kaut kādos atsevišķos mirkļos ļoti mērķtiecīgs, un pārējā laikā tu mācies vienkārši dzīvot ar apziņu un atcerēties to. Bet ar laiku tas ieiet sirdī, kā pareizticīgie saka, tas kļūst par lūkšanu, kas tur tevi skan arī bez jebkādas piepūles, un tad tas ir pavisam kaut kas cits. Tāpēc es teiktu, jā, garīgā vadība ir ļoti, ļoti vajadzīga, un vēlam, bet tas nenozīmē to, ka, piemēram, lasot labu literatūru vai klausoties vai piedaloties kaut kādos šādos un līdzīgos pasākumos, mēs nevarētu to kaut kādā mērā apgūt un sākt praktizēt. Bet jā, noteikti ir ļoti vēlams, ka ir kāds, kas no malas tev palīdz tavus pārpratumus identificēt. Kas vēl? Jā. Jā. Es jums piekrītu, tāpēc es teicu, ka tā ir, zinām, vēlreiz teikšu provokācija no dažu cilvēku puses lietot šos te terminus, lai rādītu mums to, ka šīs tradīcijas nav tik atšķirīgas. Es zinu, ka šeit Latvijā arī akademiskajā vidē ir daži cilvēki, kuri tā ļoti mēģina vilkt šīs robežas ļoti skaidrs un ļoti asas. Protams, kristieši nedomā, ka tas, ko mēs sakam, ir šī dievišķā skaņa vai dievišķā melodija. Bet tādā ziņā mēs tā kā varētu piekrist, lai gan tajā augstākajā līmenī ir spēkā apustuļa Pāvila vārdi, ka mēs jau nezinām, ko mums lūgt un kā, bet Dieva gars nāk mums palīgā ar bezvārdu nopūtām. Un tas ir ļoti interesants teksts, kas saka kaut kādā ziņā to, ka tā ir, zinām, taisnība, ka tas ir Dievs pats un Dieva gars mūsos, kas lūdz. Un tāpēc mēs sākam ar ļoti konkrētu lūkšanas vārdu, bet kaut kādā brīdī tas patiešām arī kristīgā nozīmē kļūst par svētā gara darbību mūsos.
Un tur jau tad tas ir vēl sarežģītāk un vēl grūtāk to lietu atšķiet. Bet es jums piekrītu, ka šiem terminiem ir jābūt uzmanīgiem un jāsaprot, kāpēc un mēs viņus lietojam un nelietojam. Bet ir vēl viena problēma. Šie termini ir ļoti neprecīzi arī pašās garīgajās tradīcijās viņi iekšē. Ja? Teiksim, tā pati austrum tradīcija, tur taču ir ļoti dažādi novirzieni, ļoti dažādas interpretācijas. Un tieši tāpat arī kristietībā. Tā ir viena no galvenajām problēmām. Šī terminoloģija nav tik unificēta, kā mēs varbūt gribētu. Ja? Ka, teiksim, vienmēr tas nozīmē to un tas nozīmē to. Pats šis vārds meditācija. Ja? Lūk, vēl Lutera laikā viennozīmīgi meditācija ir pārdomas. Tas ir nu, mentāls darbs. Tas ir kaut kas, ko tu, kur tu domā, kur tu saproti kaut ko. Un lūkšanai tiek lietots vārds orācijā. Bet, teiksim, kādos citos tekstos jau drīz vien meditācija iegūst šo te citu noskaņu, ka tas ir tas lūkšanas formāts un veids, kurā mēs mācām šo pusi. Bet jā, es jums piekrītu, tas ir svarīgi, ka mēs šos terminus nenovienādojam pārākā. Jā. Šis vārds tik lietots, jā. Es neizlasīju Dekartu meditāciju filozofiju, un tad arī man bija tāds, kā jums sākumā bija tā neskaidrība par to, kas ir tieši tā meditācija, kā jūs ir domāt, tad bija beigās tās, tā pirmā filozofija, un tā kā skaitās, tā kā lai gan meditācija šajā meditācijās tekstos ir daudz runāts par Dievu, Jā, paldies, jā, es domāju, ka tieši tā, šis te Dekarta darbs, pārdomas par pirmo meditāciju, meditāciju par pirmo, jā, ok, es esmu mazliet, šis darbs lieto šo iedzienu meditāciju vēl ar vienu šajā pārdomu kontekstā, un jūs zināt, šajā darbā viņš patiesībā izsaka šo pamatu tēzi savu, par to, ka pats domāšanas process, pats šauba process ir galvenā liecība, ka kaut kas ir, un no tā patiesībā vispārējais izriet. Jā, tā kā šie termini ir piedzīvojuši dažādu teiksim, lietošanu, un arī tas pats vārds kontemplācija ir ticis dažādu lietotas. Un, piemēram, ir kristīgas prakses, kristīgie garīguma veidi, ignāciskais un citur, kur tiek runāts par kontemplāciju. Kā par šo brīdi, kad mēs esam tur domājuši kaut ko un studējuši rakstus un iejutušies tajā visā, un tad ir tas klusums, kur laikā mēs vienkārši esam, mēs ļaujam Dievam sevi uzrunāt. Ja? Tā kā tie termini ir dažādi tikuši lietot, un tā ir, zināmā mērā, problēma. Sākumā tas ir vispār zelta likums, ir tā dozēšana ļoti svarīga. Tāpēc, ka viena no lietām, ko meditēšana vai šī klusā lūkšana mums iemāca, ir tāda, zinām, disciplinēšana. Un tas nozīmē, ka es mācos uzlikt kaut kādas robežas. Un tāpēc ir ļoti labi, ka mēs to ievērojam zināmās robežās un nepārspīlēm tos. Starp citu, tas pats pieminētais rožkrons. Jūs zināt, visās reliģiskās tradīcijās tā ir bijusi standartlieta. Ir lūkšana krēlis jebkur. Tā ir skaitā arī paristicīgo paznīca. Lūkšana kreļu skaits tikai mainās. Nu labi. Bet kāpēc tās kreļītes tika lietotas? Tieši tāpēc, lai tev nevajadzētu akurāti skaitīt līdzi, bet lai to arī nebūtu bezgalīgā procesā. Lai tu varētu sekot līdz tam, kas notiek. Jo tu izeji cauri visām šīm te kreļītēm, cauri, nu, teiksim, vienu pilnu aplitu, apmēram zini, cik ilgi tas ir bijis un cik daudz tas ir bijis. Un tāpēc tavam, teiksim, garīgam vadītājam vai tev pašam ir ļoti viegli noteikt daudzumu. Un tas nozīmē, tu, teiksim, trīs reizes to izeja cauri, tad ir viena lieta, desmit reizes tā ir cita lieta. Un tieši tāpat tas ir arī ar Jēzus lūkšanu vispār, jo ir sevišķi sākumā, tā dozēšana ir ļoti laba lieta. Un arī vēlāk. Kāpēc? Tāpēc, ka jūs ātri ievērosiet, ka jūsu prāts spēlē fantastiskas spēlītes. Un vienā dienā gribas to darīt 2 stundas. Un otrā dienā tu nevar 2 minūtes izturēt. Un tai vienā gadījumā tu pasaki sev, nē, tomēr pusstundu.
vai tomēr 20 minūtes, tā kā es biju apņēmies. Un tajā otrā gadījumā, kad tu tikai 2 minūtes gribētu to darīt, tu arī piespied sevi to tomēr darīt uz priekšu. Tas stabilizē lietu, tas atkal parāda to, ka tā ir neatkarīga lieta no manām tādām kaut kādām sajūtām un izjūtām un pašsajūtas. Un šī mērīšana notika dažādi. Piemēram, arī, es esmu vienmēr to atkārtojis, vēlreiz sacīšu, piemēram, svecītes, slavenās svecītes, ko visi tur mums pieprasa un lieto, bija laika mērīšanas instruments. Ja tu uzliec mazu svecīti, viņi notiek samērā ātri, prognozējami pie tam. Ja tu uzliec lielu un resnu, viņi notiek mazliet ilgāk. Un tas, tā doma bija nevis, ka tu saliec visas resnākās svecītes pie visām ikonām un smuki brauc prom, bet tas mērķis bija tāds, ka tu paņem, tu noliec to svecīti un kamēr viņi deg, tamēr tu pavadi lūkšanā. Lai nebūtu tā, ka tu visu dienu tur pavadi, tev kaut kas cits arī vēl jādara. Tad tu, teiksim, to dari. Un ja tev ir maz laika, tu paņem maz svecīti, un tev daudz laika, tu paņem garu svecīti. Un cik atkal mēs to visu esam pārvērtuši par kaut kādu maģiju, kas darbojas neatkarīgi no mūsu līdzdeļa. Labi, viņa draugi, paklusēsim.